Re, viss ēters ir te! Braukšanas apstākļi pilsētās un uz galvenajiem valsts ceļiem ir prioritāte, taču lauku reģionos, iestājoties ziemai, jāsamierinās. Ceļā nāksies būt par 10 līdz 15 minūtēm ilgāk. To apzinās gan šoferi, gan skolas, kur mācības stundas vajadzības gadījumā sākas vēlāk. Kā Latgales pusē aizvadīta pirmā sniegotā diena šoziem, stāsta Dinija Jemeļjānova. Gandrīz 15 centimetri. Tik bieza sniega kārta izveidojusies Rēzeknes novadā. Bērniem ziemas prieki, bet šoferiem galvas sāpes. Uz Nautrēnu vidusskolu skolēnus 5 reisos vet 3 skolēnu autobusi. Vēl daļa brauc sabiedriskajā transportā. Šorīt visi ieradušies laikus, bet pērni piedzīvotas situācijas, kad autobuss slidena ceļa dēļ netiek augšu paugurā. Braucam katru dienu, pa dubļiem, pa bezceļu. Iz tehniskos apskatis man sacēja, labi būtu, ka tu brauktu pa ceļu, anā pa teirumiem. Ar šo autobusu ne tikai skolēnus, bet arī bērnu dārzniekus vadā 12 gadus, stāsta šoferis. Ideve šveica? Jā, nu. Tikai latvieši visus sajauca. Kādu autobusu ir nūpierka, vāk lilim skrituļim, lās varu braukt pa snīgu, pa dubļim. Itis nav pīmā, itis pilsētas autobusu ideja laukim. Vādzētu būt tīm pat pakopīņiem apsildami, redzēt, jī visi ir apsoluši. Bārni, ka kopor kreit, a šitos durvs pausam nataisa valī. Rēzeknes novada domē skaidro, ka iepriekšējo reizi jaunas skolēnu autobusus iegādājušies pirms 3 gadiem. Ja pirms 12 gadiem palīdzēja Šveice, tagad par tiem jāmaksā pilnībā no sava budžeta. Un lai gan skolēnu skaits rūk, pakalpojumu šeit saglabā. Busiņš, kam skolēni uz mājām jāizvadā no Bērzgales pamatskolas, šo pēcpusdienu paliek pustukš. Šoferis skaidro, ka brauciens apsnigušo ceļu dēļ ziemā kļūst par 10 līdz 15 minūtēm ilgāks. Mēs jau agri no rīta jau redzam vecāki, vai es pats arī skatos, ka tomēr, ka jau sniegs. Un arī domāju, ka varbūt arī tie ceļi nebūs tā uzreiz tie saulēcīgi iztīrīti. Jā, tad mēs sazvanāmies. Kopumā gan ziemai iestājoties, vecāki nemaina paradumus un atvesis uz skolu negādā paši, novērojusi Nautrēnu vidusskolas direktori. Ir ģimenes, kurās bērni ziemas mēnešos dzīvo skolas dienesta viesnīcā, jo ceļš uz skolu sniega un sala dēļ kļūst ilgāks un smagāks. Ja ir nepieciešams ļoti slidens, tad mēs stundu sākumus arī pārceļam uz priekšu, jau uz citu laiku, lai piemērotos, bet tad gan jau šoferi ziņo. Protams, ja skolēna autobusi brauc ļoti regulāri, tad sabiedriskais transports, to mēs nevaram garantēt. Bieži gadās, ka pazvana, ka nebūs, un skolēns zvanes nebūšu skolā, tāpēc ka nav sabiedriskā transporta. Lauku skolas piemērojas arī citādi. Garāka kļūst pagarinātā dienas grupa. Skolotājs ilgāk strādā pēcpusdienās, bet šoferi darba dienu sāk agrāk no rīta. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.